Re, viss ēters ir te! Bet Rīgas zooloģiskajā dārzā rit tradicionālās ziemas naktis. Un šoreiz tās ir sniegotas, bet nav tik izgaismotas kā iepriekšējos gados. Rēķini par gaismu un siltumu ziemas mēnešos pieauguši 2,5 reizes. Mēnesī jāmaksā līdz pat 100 000 eiro, bet ietaupīt uz dzīvnieku rēķina nevar, jo ir dzīvnieki, kuri ir ļoti jutīgi pret temperatūras maiņu. Piemēram, traupu mājas iemītnieki. Turpina Judīta Čunka. Aiz loga vakariņas ietur valabiji, mazie kalitriksti, ziņkārīgi skrien aplūkot tos, kuri atnākuši aplūkot viņus. Tie, kuri bija aktīvi dienā, dodas pie miera, bet citiem dzīvniekiem tieši otrādi. Visa rosības sākas tikai tumsā. Lūšu ģimene atpūšas pēc dienas kņadas nomaskējusies aiz celmiem. Amūras tīģeriene krēslā kļūst nemanāma, bet noteikti atnāk sasveicināties ar pašiem pacietīgākajiem apmeklētājiem. Mums ir interaktīva izstāde, kas tas, ja, kur cilvēki var salīdzināt savu izmēru pret zvēru īstajiem izmēriem. Ja, tātad nekad nav iespēja piekļūt dzīvniekiem tik tūk, kā tas ir šobrīd. Ja, vismaz samēroties izmēros, tātad viss lielā salēs garumā to var sajust. Varam vērot arī dzīvnieku barošanu katru dienu vakarā, ja, tātad sākot no 6:15. Alpakas, pekari un ziemeļbrieži, ko nu katrs ēd. Zoodārza takas var izstaigāt līdz 9:00 vakarā. Sasildīties un sarīkot pikniku var pie ugunskura. Tomēr šogad zoodārza iemītnieku namiņi nav tik spoži izgaismoti kā iepriekšējos gados, jo ir lieli elektrības un apkuras rēķini. Salīdzinot ar pagājušo gadu, izmaksas kāpušas par 500 000 eiro. Gada griezumā summa par elektrību un gāzes apkuri sasniegs 850 000 eiro. Tie ir 16% no zoodārza šī gada budžeta, kas ir 4,8 000 000 eiro. Pērn izdevumi par elektrību un siltumu veidoja 9% no budžeta, jeb 350 000 eiro. Pagājušajā gadā jau bija pirmie indikācijas, ka šī situācija būs diezgan izaicinoša. Un vairāk vai mazāk mēs esam rēķinājušies ar zināmu negatīvo scenāriju. Var jūs nomierināt, neviens dzīvnieks nenosals, neviens dzīvnieks badā nepaliks un neviens darbinieks savā darba vietā arī augstumā nestrādās. Ja, teiksim, tā, tas ir, to mēs esam ierēķinājuši. Zoodārs lūdzis valsts un pašvaldības pabalstu sadārdzinājuma kompensēšanai. Neesam saņēmuši ne apstiprinājumu, ne noraidījumu. Dzīvosim, redzēsim, īstermiņā mēs tiekam galā. Nu, protams, šī situācija var ietekmēt pēc tam 2-3 gadu termiņā. Ilgtermiņā, kad pietrūks finansējuma attīstības aktivitātēm. Samazināts ārā apgaismojums. Katrai dzīvnieku mītnei pārskatīts arī temperatūras režīms, samazinot siltumu 1 līdz 2 grādu robežās. Arī darbinieki mainījuši savus paradumus, tomēr ar to nepietiks. Kā ilgtermiņa risinājumu, zoodārs apsver iespēju pāriet uz alternatīviem enerģijas avotiem – salmiem un šķeldu. Bet tam vajadzēs lielus ieguldījumus. Judīta Čunka, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.